Labdien! Pavisam nesen runāju ar kādu māsu un jautāju, kādu kristīgo video viņa skatās. Protams, arī jautāju, vai viņa skatās mūsu raidījumus. Viņa saka, tu zini, man tagad dzīvē tāds periods, ka es neskatos neko izņemot visu par dabu. Kā Dievs ir radījis okeānu, kas tur okeānā iekšā ir, es to tā kā studēju, skatos uz to un caur šo te visu dabas ainu, caur šo te dažādību, tādā veidā es cenšos vēl iepazīt Dieva varenību, Dieva dažādību, to, kāds ir mūsu Dievs. Šodien mums, kā Dieva bērniem, nav jābūt, ziniet, tādiem šauriem, ka mēs baidamies paskatīties, tad kāds tad vispār tas visums ir, vispār ko pat saka zinātne, ja? Ka izrādās mūsu pat zemes lode, salīdzinot ar visu visumu, kas ir, tas vispār ļoti maz punktiņš, tur pat, ja adatu uzliek uz tā visa visuma, ko Dievs ir radījis, tad maz no adatas punktiņa, tad tas ir vispār nekas. Un tāpēc šodien, kad es lasu Dievu vārdu, Dāvids, viņš arī redzot to, viņš skatoties apkārt, viņš sāka vienkārši jūsmot par to un uz visa tā fona runāt par to, Dievs, kas tad es esmu? Un redzi, te rakstīts ir Psalmu grāmata 8. Nodaļā, 4. Un 5. Pantā tā. Kad es redzu tavas debesis, tavu roku darbu, mēnesi un zvaigznes, ko tu esi radījis, kas gan ir cilvēks, ka tu viņu piemini, un cilvēka bērns, ka tu viņu uzlūko? Redzi, viņš skatījās, Dāvidam bija laiks paskatīties. Varbūt tev nav laika, tu ej un domā par kaut kādām lietām, kuras ir ātri jāizdara. Bet tas kungs saka apstājas, vienkārši paskaties, cik brīnišķīgi viss ir radīts. Paskaties, kāda dažādība ir. Un tāpēc šodien, lai Dievs palīdz mums, lai mēs mācāmies no visa, ko Dievs šodien mums grib atklāt caur savu radību. Un lai visā tanī mēs saskatām mūsu vareno radītāju un teicam viņa vārdu. Mīļais Dievs, paldies Tev, es esmu pateicīgs Tev par visu to, ko Tu esi radījis. Paldies Tev, Dievs, mans dārgais, ka ir tāda dažādība un ka šodien es varu redzēt tiešām, ka tam visam ir radītājs. Paldies Tev, mīļais Dievs, es pateicos Tev, ka Tu šodien mums atklāji savu varenību un Tu parādi to, ka ne par dabu es esmu miris, bet esmu miris par Tevi, esmu atdevis savu dzīvību. Un salīdzinot ar šo te visu dabu, liekas, kas ir cilvēks, Dievs, bet Tu saki, es esmu šodien tas, kurš esmu nopircis Tev ar savu asinīm, un es gribu dzīvot Tevī, un es pateicos, ka tas ir noticis. Paldies Tev, mīļais, par to mēs gribam teikt arī šai dienā Tevi un pateikties Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos!